Un ziņu noslēgumā atgādināšu, ka arī rīt ar Latvijas iedzīvotājiem tiksies Tautas panorāma. 6:00 vakarā būsim Limbažos un Ādažos. Limbažos pie kultūras nama būs Maija Migla, bet Ādažos tirgus laukumā Madara Līcīte. Atgādinu, ka Tautas panorāma LTV ēterā, kā jau darbadienās ierasts, būs 14:00. Bet uzzināt, kad Tautas panorāma būs jūsu novadā vai noskatīties jau parādītos Tautas panorāmas sižetus, var interneta vietnē lsm.lv/tautas panorāma.